Re, viss ēters ir te! Paula Stradiņā Kliniskajā universitātes slimnīcā šodien darbu sāka sena gaidīta ēka – moduļu slimnīca. Tajā iekārtotas trīs operāciju zāles, neatliekamās medicīnas centrs un diagnostikas nodaļa, kurā iespējams izolēt katru pacientu. Mediķi cer, ka jaunās telpas ievērojami atslogos slimnīcas sāpīgāko punktu – vietu, kur piestāja neatliekamās palīdzības brigādes un atved tos, kuriem palīdzība vajadzīga nekavējoties. Turpināja Kīnce. Neatliekamās palīdzības centrs reizē ir Stradiņu vizītkarte un tajā pat laikā tāds kā šaurais pudeles kakls. Gadā šeit sniedz palīdzību 20 tūkstošiem iedzīvotāju un daudz sūdzās, ka nav ērti. To apstiprina arī centra vadītājs. Pacientus, kam vajadzīga palīdzība, izvieto jebkur. Netiekam galā ar šādu pacientu plūsmu. Jā, mēs esam izmantojuši jebkādu kaktiņu, jebkādu sturīti, jebkādu telpu, jā, kur mēs varētu aprūpēt, ārstēt un izmeklēt mūsu pacientus. Jaunā moduļu slimnīca būtiski atslogos darbu. Paplašinājums bija ļoti, ļoti sen vajadzīgs. Vislabāk paplašinājums redzams no gaisa. Moduļu slimnīca uzcelta aiz 15. Korpusa. Tajā ir trīs operāciju zāles, neatliekamās medicīnas centrs ar 20 gultām un 20 izolātori. Noteiktu laiku viņi pavada pie mums 32. Korpusā. Un tad, attiecīgi, ja pacients tiek stacionēts nodaļā, tad viņš tiek stacionēts no 32. Korpusa, jo viņiem ir nepieciešama observācija, novērošana, vēl nepieciešama kaut kāda papildus izmeklējuma lēmuma pieņemšanai. Varbūt tās viņš ir izrakstītais ambulatori. Varbūt ir, kaut kāda ilgstošāks process ir nepieciešams, tad viņi atrodas šeit. Tāpat būtiski, ka jaunajā slimnīcā beidzot pacientus varēs izolēt, jo iekārtotas vienvietīgas palātas. Katras jaunas telpas mums palīdz, jo ir ne tikai COVID, tātad ir daudz pret antibiotikām rezistentas baktērijas, kur pacienti ir jāizolē vienvietīgās palātās. Un daudzās valstīs jau slimnīcas jaunas būvē tikai ar vienvietīgām palātām, tā kā tā ir tāda moderna tendence. Moduļu ēkas ir tikai nākošais attīstības posms uz mūsu slimnīcas A un B korpusa gala būvniecības rezultātu, kas dotu Rīgas pilsētas iedzīvotājiem, Latvijas iedzīvotājiem tieši šīs modernās medicīnas iespējamību. Slimnīcā cer, ka darbs jaunajās telpās varētu būt viens no veidiem, kā piesaistīt trūkstošo personālu. Piemēram, neatliekamās medicīnas centrā trūks 10 vispārējās aprūpes māsas un ir arī citas vakances. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.